Re! Viss ēters ir te! Šīs gads populārajam mūziķim Latvijas Nacionālā simfoniskā orķestra pirmo vijoļu grupas koncertmeistaram Raimondam Ozolam ir nozīmīgu jubileju gads. Pats šovasar nopūtis 55 svecītes uz tortes, bet radoši darbojoties aizvadīti jau 35 gadi. Svinot svētkus, mākslinieks kopā ar draugiem dosies koncertos un pirmais jau šokar Jelgavā, bet šobrīd Raimonds Ozols kopā ar Mārci Alziņu un Raimondu Mācet pie mums studijā. Labrīt! Labrīt! Labrīt. Labrīt. Kā jums pašam šķiet 35 radoši gadi? Nu, reizēm saka, nu, tāds ilgs termiņš aizskrien vienā elpas vilcienā, vai tomēr atskatoties un visādas varbūt notikumus arī pašam sev atgādinot, nu, šķiet, ka tas ir tomēr ievērības cienīgs un ganā ilgs laiks bijis. Es jums piekrītu ievērīgs cienīgs laiks, bet daudz ko gribas vēl izdarīt. Teiksim, daudz ko varēja izdarīt vairāk pa tiem 35 gadiem. Tā kā, tāpēc arī mēs svinām mazliet jubileju. Mums būs 5 koncerti. Visi koncerti sākums ir 19:00 šodien Jelgavas kultūras namā, rīt VEF kultūras namā, sestdien 12. Oktobrī Mazmežotnes muižā un 19. Kultūras centrā Siguldas Devons. Devons, jā. Un pēc tam neliela pauzīte un 1. adventē, 1. decembrī Dzintara koncertu zālē. Skaisti, bet sakiet, ja jums pašam būtu jāliek sev, nu, tāda atzīme novērtējums par tiem 35 gadiem, kāda atzīme tad jūs liktu? 9 tagad. Mārcis liktu 9 jums. Nevaru ielikt sev pats atzīmi, jā. Nu, jātiecās līdz tam 9-niekam došu vien vēl. Bet, nu, ja kolēģis saka 9, tas ar jau būs ļoti labs novērtējums. Ar jums kopā noteikti, vai ne? Ar 9 tagad. Un pamatojums, kā tagad skolā visi jāpamato? Mārci, jums jautājums par devītnieku pamatojums. Izcils vijolnieks, ar kuru prieks ir, ar kuru var tiešām muzicēt. Nevis tikai atspēlēt notiņas, bet arī muzicēt. Un paldies, tāpēc arī stabils deviņi. Bet tas tikai kopā ar mums ir. tikai kopā ar jums. Bet, Raimond, mums patīk māksliniekiem jautāt par tiem ļoti spilgtajiem mirkļiem uz skatuves, nu, kas tā iespējuši atmiņā, ka to nekad nevar aizmirst. Kādi ir jūsu spilgtākie mirkļi? Mirkļi daudz. Spilgti mirki uz skatuves un aiz skatuves. Jā, nu daudz ar izcilie pasaules muziķiem ir kopā muzicēts. To pašu Maris Jansonu, Andri Nelsonu un Gidonu Kremeru. Un tā varētu uzskaitīt Mišu Maisku un tā tālāk. Daudz būts ir koncertūrēs ar simfonisku orķestri visa Eiropā. Tāpat savā laikā ar Maran Valta pūts Austrālija un Japāna un daudz kur pūts ir. Tā kā, bet nu šoreiz mēs izvēlējāmies, iepriekšējās jubilejās bija tāds vērienīgāks sastāvs, bet tad kameru muzicēšana pārbaudīt svērtības. Kā jūs vispār trietātām satikāties uz koncertu programmu? Kurš kur uzrunāja? Nu, es uzrunāju puišus un šoreiz mēs gribējām tā mierīgāk. Es domāju, tomēr ir arī muziķi, kas piepilda zāli muzicējot vienītī, viens pats, jā, bet es domāju, ka nu, vienam mazliet garlaicīgi. Mārcis zina, kā ir vienam. Man nav garlaicīgi. Mārcis nav. Mārcis piekrīt tomēr. Piekrīt, jā. Nu, tad, protams, un Raimonds Macits pārbaudīt vērtību, ar kuru daudzus gadus kopā muzicējam. Tāpēc. Jā, nu mēs tajā oficiālā koncerta pieteikumā lasām, ka būs komponisti Paganini un Piazzolla un skaņdarbi, arī pasaulē zināma kompozīcija cover versijas. Kāda būs tā vispār kopējā emocionālā noce? Augsta. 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 Tas priecē. Man liekas, tas rudens pelēcīgums kādreiz ir jāizdzēna ar augstām notīm. Varbūt, ka jūs mums arī to rīta pelēcīgumu mazliet varētu tagad izdzenāt. Nu jā, pāris vārds par programmu. Tātad Astors Piazzolla, Paganini, Bellini, vēl daži tādi nopietnā komponisti. Otrādējā cover versijas no Viteis Houstonas, no Queen repertuāra un, protams, tas nozīmē visplašākajām galvenēm. Jā, visplašākām. Un, protams, neiztikt bez maestro, Lielā Raimonda, Paula. Un tad mēs šobrīd arī atskaņosim vienu no viņa, var teikt, visātrākiem instrumentāliem skaņdarbiem ar nosaukumu Presto ātri.
tāds pozitīvās enerģijas lādiņš. Jā, nu, divatāms skaļi aplausi varbūt nesanāk, bet es domāju, jūs skatītāju ovācijas tuvākajā laikā vēl daudz klausīsieties pilnās zālēs, tā ka tiešām, lai izdodas izbaudīt un patiešām muzicēt, kā paši teicāt. Paldies jums. Paldies.